palielināto atkritumu šķirošanas pieejamību Sijā Zau ir izveidojis 15 eko laukums dažādās vidzemes vietās. Šeit iedzīvotājiem bez maksas ir iespēja nodot dažādas otrais pārstrādājumās izēvielas, taiskaitā arī elektrotehniku un bīstamos atkritumus. Katru gadu vai pusgadu tas ir atkarīgs no situācijas otrreizējo izēvielu pārstrādes tirgu. Šie te atkritumu veidi palielinās, piemēram, šogad jaunums tas ir tekstilu, ko mēs pieņemam bez maksas, tīru, sausu un sadzīves ķīmijas kosmētikas iepakojumu, kas visu laiku bija uzskatāms par sadzīves atkritumiem. Tomēr, lai atkritumu šķirošana būtu pieejama arī tuvāk dzīves vietai, uzņēmums ZAO piedāvā uzstādīt šķiroto atkritumu konteinerus pie daudzdzīvokļu mājām. Savukārt, privātmāju iedzīvotāji atkritumus var šķirot izmantojot eko somas. Tāpat pieejamas arī eko kastes papīru un kartona šķirošanai. Visu šķirotos materiālus uzņēmums ZAO savāc bez maksas un nogādā poligonā Daibe. Šeit tas viss nonāk uz šķirošanas līnijas, kur otrais pārstrādājumās izēvielas tiek sagatavotas atbilstoši ražotāju prasībām. Ja paskatāmies, kad šī poligona pirmā šūna, kad mums bija paredzēta 7 gadiem, ja viss šito, ko mēs esam nošķirojuši, nost un nogādājuši uz pārstrādi, ja viņi būtu jāieliek šūnā, tas būtu milzīgs apjoms, tad šī šūna arī tiem 7 gadiem nepietiktu. Viens no galvenajiem priekšnoteikumiem bija tas, ka mēs šķirojam un vācam šķirotus atkritumus tos, ko varam tālāk nodot pārstrādē, to, ko mēs varam aizvest. Jo, ja paskatās tajā pašā nesenajā vēsturē, pašos pirmsākumos tika šķirots tetrapakas. Tālāk šis te viss pasākums apstājās, cilvēki bija iemācījušies viņus šķirot, tālāk nebija, kur viņus nodot pārstrādē. Atkal mācījām nešķirot, ir pienācis tas brīdis, kad atkal laiks ir gājis uz priekšu, ka Līgatnes papīra fabrika ir noslēgus līgumu ar tetrapaku un viņiem ir iespējas atkal pārstrādāt. Tātad ir atkal jauni atkritumu veidi, ko atkal varam pārstrādāt. Tāpat šogad ir jauns šīs te visas sadzīves ķīmijas kosmētikas iepakojums, kā es jau minēju eko laukumā, kad līdz šim nebija kur nodot šo te plastmasas veidus, tagad ir. Atkritumu šķirošanas iespējas palielinās ar katru gadu. Ražotāji aizvien atrod jaunas iespējas, kā jau reiz izmantotas izēvielas pastrādāt vēlreiz. Līdz ar to, šo gadu laikā poligonā Daibe šķiroto atkritumu apjoms ir būtiski pieaudzis. Ja mēs novācām tikai savācām kādreiz kartonu, papīru, petpudeles, tad tagad mēs savācām gan skārdenes, gan papīru divveidu, krāsaino pastkastīšu variantu un biroju variantu. Ja? Tā kā apjoms mums ir audzis pieklājīgi. Sijā ZAO darbinieki poligonā Daibe dienu atlasa vismaz tonu otrais pārstrādājumās izēvielas, kas netiek noglabātas atkritumu šūnā, bet gan atgrieztas pārstrādē. Tomēr šis darbs nav viegls, jo vēl joprojām liela daļa atkritumu, kas nonāk uz šķirošanas līnijas, ir sadzīves atkritumi. Vai tā ir cilvēku kļūda vai vienkārši aiz inerces piemet klāt, jo mēs jau jūtam, kas ir polietilēns un kas nav. Cilvēki uz aci domā, tas viss ir un samet kopā. Tādēļ jau mēs šeit strādājam, lai mēs atšķirotu un redzētu, kas ir kas. Savukārt, lai samazinātu noglabājamo sadzīves atkritumu apjomu, uzņēmums pērn uzcēla atkritumu priekšapstrādes cehu, kurā nonāk visi sadzīves atkritumi. Šeit tie tiek sasmalcināti, kompostam sagatavoti bioloģiskie atkritumi, kā arī tiek atšķirotas tādas otrais pārstrādājumās izēvielas kā stikls un metāls. Savukārt no atlikuma sagatavo kurināmo, kuru iegūst no atkritumiem. Tāpat poligonā Daibe ir padomāts par atkritumu sadalīšanās procesā radušās gāzes savākšanu. Šobrīd no tās tiek ražots siltums, kā arī elektroenerģija. Šā gadu laikā uzņēmums ZAO ir kļuvis par paraugu atkritumu apsaimniekošanas jomā Latvijā, kuram uzticas jau 26 pašvaldības.